Pareizāk sakot, britiem smaržo dupši. Tu Kaspars Ozoliņš? Man nav nejausmas, kas tur ir. Es nekad neesmu neko vispār... Es tiešām nekad neesmu pasūtījis neko, bet šis ir šoks man. Nekustim tik strauji. Kā? Kas tas ir? Kas tas ir? Kas tas ir? Es saprotu, ja tie ir prikals, tad tā ir prikals. Pirms kaut kādas nedēļas, jā, tas bija... Ceturtdienā es pasūtīju, jā, Facebookā parādījās reklāma Skyrim Dragonborn Silver Steel Necklace. Un es domāju, jāņem, jāņem cīt. Nevar nofokusināt. Šo ti ģēlējuši? Es domāju, jau jāņem cīt. Es domāju, fuck, beidzot es būšu īsts gamers. Skyrim kaklarota, jā? Šī ir Skyrim kaklarota, redziet? Tas ir Skyrim logo. Tas tev nepatīk. Pagaidi. Viņa šos... Es nevaru nofokusēt. Davai, fokusē. Fokusē kārtīgi, ne, dabūšu ar ķirbu pa pauli. Ir jau. Ir, jā? Tātad, attaisīsim vaļā pa priekš. Pirmkārt, man liekas, viņi būs krietni pa mazu man. Un otrkārt, viņi man sajūta, ka viņi ir no alumīnija, jā? Jūs jautājāsiet, kāpēc? Jo ir tā, ka tad, kad tu esi kaut kam fans, jā. Man. Tu gribi kaut ko pirkt saistībā. Ja meitenes ir man fani, rakstiet man. Nu, nerakstīs tā. Skaistas meitenes. Šitā uzbraukt. Kāda vaina neskaistā, jā. Šitās preteklis cilvēks, kāda var sadzīvot ar sevi. Nu, ko? Nu, ko, Ugu? Viss? Kroč, es manuāli fokusēšu reāli. Tik grūti. Lūkur! Paga, paga! O. Es reāli to izdarīju un es reāli paņēmu randomā un nopirku. Scream! Elder Scrolls Scream! Ir reizes, kad... A, kas tev nebūtīja reāli skaists? Skaists, jā. Man nepatīk tas, ka viņa būs krietni pa mazu. Nu, bet tas bija jāsaprot, ne jau būs līdz nabai. Skatieties, tutorial kā vajadzēja vilkt. Jā, redziet! Tātad pagriezies pret gaismu, jāparāda kvalitāte. Šī ritiga kvalitātu ir, jā. Mhm. Kāpēc nevar? O, pārāk tu esi. O, nevar, nevar. Redziet? Nu tāda kvalitāte īstenība, baigi tāda kvalitāte. Nu ko? Tu, ta ta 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 tu, crazy man. Tas bija soundtrack, es tikko dziedāju. Tātad sapratu... Parādi man... Parādi, nu, jū, vajag, nu, meitenēm parādīt, skatīt. Jā, meitenēm rādīt to, kāds geeks ir, ka tikko nopirka spēles. Redziet? Tēdi! Pagaidu, pauze. Pagaidu! Ko viņš aizgāja darīt, man nav nejausmas. Bet to mēs noskaidrosim. Redziet šito? Tas ir ultra mega prožektors. Skatieties. Mēs ziņu nesam nopirkam. Redziet? Šis ir prožektors. Jā. We make the production gains.
making production game, tad jūs redzēt, kas man šeit ir kaklā. Mm-hmm. Un kas parasti cilvēkiem ir kaklā. Šis ir otrajā vietā tagad. Paga. Aha, šis ir dievs. Šis ir dievs īstais. Mm-hmm. Saprotiet. Mm-hmm. Sorry, vecīt. Tu palīdzēji. Bet šis palīdz vairāk. Šis iecementē. Kurš ir gamers? Ja tev ir kaut kas saistīts ar gamingu, ap tavu kakli vai tikpat labi. Man bija doma varbūt tetovējumu taisīt uz kā. Simbolu. Mm. Bet nu es to nedarīšu, jo tad es būtu totāls retardu bērns. Bet nu... Jā, bet nu, ja jūs nesaprātāt, viņam ir mīļākā spēle, Elder Scrolls Skyrim. Skyrim. Šis Skyrim. Es pateikšu uzreiz, šis nepatiks meitene. Jo viņas domā savai freak geeks totāls, ka man nepirks tagad kafejnīcā ēdienus, bet pirks sev datorspēļu veidīgas lietas. Man šis bija viss, ko man vajag. Es saprotu, es nepirkšu CSGO, tēti! Kurš tādu pirks, bet es nopirku Skyrim, jo šī spēle ne tikai bija laba spēle, viņa mainīja man dzīvi. Mm-hmm. Mainīja dzīvi uz labo. Okay. Nu ko, bet es nopirku spēlētā? Nu davai, es spēlē datoru. Šī spēle sautās Black. Nu ko sāk? Jau, redz. Laba spēle. Šis redzies? Šitā? Jā. Es man viņš besi. Fenomenal. Labi, es netraucēšu. Turpin spēlēt, es iešu mājās. Paldies. Kaut ko vajag pauzam pēc nedēļas. Uzim, kur es esmu. Es vispār nezvanīšu, tu esi retardēts geeks. Tak nē. Ne tu čalīts. Fuck, nevar es dupas varēt.